Alūksni ielūdz uz pilsētas svētku svinībām no 4. Līdz 7. Augustam. Ceturtdien ieskaņas koncerts baznīcā. Piektdien svētku atklāšana, muzikāla uguņošana un zaļumballe. Sestdien amatnieku tirdziņš, alūksniešu gājiens, sporta aktivitātes un koncerti. Lupe un Pukšs mazajiem, vokālā grupa Latvian Voices, Mārtiņš Rūvskis, dziedošo aktieru ansamblis Ilga, muzikāla dziesmu spēle Muļķes sirds. Vakarā zaļumballe ar grupām Bet un Oto. Svētdien svētku noslēguma koncerts. Gaidīsim jūs Alūksnē!